jāgatavojas uz jautājumiem, ko man uzdos, un tā, lai es zinot atbildēju. Ne jau tikai, es nezinu. Valija, mēs norunājam sanāk mēnesi, kurā dienā mēs nevienojāmies. Un katrs, lai uzvēr galdās savu. Nē, tā ne, es nekad nevaru savu. Vajag vienu visiem. Nē, un tad arī kopējais būs. Un kopējais ir virabīgi. Vienu papīru, vienu. No šiem 14, no šiem 14, tu var radīt vienu jau, un bet ja tie vēl nekas, tu to vien arī nezinu. Es izklātu jau, ot es varu rakstīt savā žurnālā, ja? Jā, tagad es kaut kā tā, bet tā, lai izklot cilvēku. Vakar es sapratu tā, ka mūzikā vajadzētu meditēt uz tiem stariem, iedomoties to modelu, un es varu tādu domu stariem. Jā, jā. Es saprotu, tā kā es jau kaut kur vietulojos tā, ja? Mēs visi vienojāmies ar vienu laiku, katru dienu, un tad mēs visi pieslēdzāmies ar savā domā kaut kā ceļā augšā to modeli. Jā, tad viņš ir augšā projicējās. Un tad pēc kāda, nu kā ir, vispirms viss notiek garīgajā pasaulē, un pēc kāda laika viņš vīstenojās fiziskajā pasaulē. Man arī kāpēc tā, pilnīgi es nezinu, pilnīgi tā. Bet arī, kad pieliešu tādu, tā metode, Tas ir tāds, ka varbūt tās mēs mēs darām bārši, viņš jau tas nav.